Ilmārs Rimšēvičs tiek apsūdzēts par 400 eiro maksāšanu, lai bez potēšanās tiktu pie Covid certifikāta 2021. Gadā. Šodien sēdē tiesa neļāva zālē filmēt apsūdzēto bijušo Latvijas bankas prezidentu. Bet īsi pēc sēdes sākuma tā arī beidzās. Apsūdzības uzturētāja prokuratūras krēsls palika tukšs. Diemžēl man ir jāpaziņo, ka šodien uz tiesas sēdi dibinātu iemeslu. Dēļ nevietusies prokuroru, jo viņa atradās darba nespējā. Vicprokurors mums atbild, ka tiesa bija informēta, bet, kā sēdē norāda tiesnesis, ziņa netika saņemta. Rimšēvičs advokāts gan pauž, ka tāpat būtu lūdzis izskatīšanu atlikt, jo pēdējās dienās esot bijusi ierobežota piekļuve tiesu informatīvajai sistēmai, lietas materiāliem un audio protokoliem. Ko darām? Atliekam šo lietu izskatīšanu, bet prokuroru mēs nevaram skatīt, vai ne? Aizstāvēt. Grūti bez prokurora skatīt lietu, kur prokurora klāt būtu nobulgāti. Sastāvējām datumu. Nu, re, masu medijos parādīsies ziņa arī, ka ne tikai tiesa slikta. Lietas izskatīšanu plānots turpināt jūnija vidu. Pēc tiesas sēdes Rimšēvičs no komentāriem izvairījās. Citā procesā, kukuļņemšanas lietā, Rimšēvičs pirmās instances tiesā atzīts par vainīgu un piespriests 6 gadu ilgs cietumsots, bet spriedums pārsūdzēts. Galīgs notiesājušs spriedums certifikāta lietā varētu nozīmēt, ka valsts budžetā tiek ieskaitīta 100 000 eiro liela drošības nauda, un tiesa iespējams atkārtot vērtētu Rimšēviča drošības līdzekli. Arī šajā reizē viņa vienīgais komentārs ir aicinājums lasīt viņa grāmatu. Jūs esat laikam. To grāmatu, es domāju, ka mēs sarunāsim, es jums iedošu nākošais to grāmatu. Es jums neprasu par grāmatu, es jums prasu par apsūdzību. Es nezinu. Dāvids Frenefels, Olis Peršovics, Latvijas televīzija.